Apkārt soli.
speciāli izveidota priekš bērniem, viņi ir izveidota vienkārši, lai tam nebija bruņas vai kas. Es šo sakmiņus lasīju, nomazgāju, tas atbija pāris gads atpakaļ, kur tie kastēs, bērni, kā piekšā, staigāja, bērnrēdzā šķieši rosma. Man bija nodarbība super, viņi staigāja pa šiem akmiņiem vispār. Sašuj,
Ja nav dakters, dakters ir tas, kas negrib spēlēt. Man ir tādas meitene, nu jau divas, vai es paliku skatrēt, ir vairāk. Viņi negrib spēlēt, es saku, nāc pie manis. Es vēroju spēli, drāpa bumba, tā saucamais mednieks. Viņam sašuļ to kāju, un viņš atkal var spēlēt. Un tādā veidā, ko es esmu novērojis, ir tādi bērni, kur to bumbu nevar ne pamest, ne paripināt, viņš nevar trāpīt, un viņš arī var sākt traudāt, ja viņš ir tas mednieks. Šādā gadījumā, ja jūs iesaistat to tēmā un zaķim tagad salāpīs kārvis pareizi, tur puse no zaķiem grib, lai viņiem trāpa, viņi grib slimnīcā nonākt. Līdz ar to tas mednieks, man ir tāds puisīts, bija, nu viņš nevar, nu viņš bumbu netur, tas zaķis pienāk, viņam iemet, viss, viņš laimīgs, viņš ir trāpījis zaķītim, zaķītis nāk šeit, viņš nav beigts, viņš sašuļ, viņš atkal iet spēlē. Ja? Bet nu arī to mēs tā cenšamies regulēt tos zaķis, kas nāk uz to slimnīcu speciāli, tos paturam ilgāk, jo viņš atkal no slimnīcas skriet pie tā meņiem. Nu, tādā veidā es cenšos viņus visus turēt. Ziemā ļoti labi, es nezinu, jums jau rotais stāstīs, ļoti labi spēle ir, es viņu sauc par sniegavīriem. Un katrās es tās spēles, spēlēm vienu spēli, mednieku zaķīši, ja? Viņi var nebūt mednieku zaķīši. Man inventārs atļauj, es nolieku to faklāju pa vidu, man tā spēle ir, man sevišķi tagad sešgadnieki grib uzspēlēt pirātus. Kas ir pirāti? Tie paši mednieki. Pirāts drīkst būt viens uz tā paklāja zilā, kas man bija zālē, un viņš met bumbu. Ja viņš trāpa kādam bumbu, zivtiņa, jo man ir zivtiņas, pirāts ķer zivtiņas. Tā zivtiņa iet uz to konstrukciju, kas man ir. Jūs droši vien varat izdomāt kaut ko citu, vai šķēršu josu, kur viņam jālien caur. Man viņš kā konstrukcijā uzkāp jaukšā šļūtas lejā. Ja? Viņš iet uz pirātu kuģi, konstrukciju, lejā un atkal spēlē. Un atkal viņš, teiksim, arī bieži vien ir tā, ka viņš grib, lai viņam trāp, jo tad viņš tiek uz to kuģi augšā. Ja? Nu, bet man tās rotais neiet tā, ka mēs tur 20 minūtes spēlēm. Nodarbība ir 25, taisn 6 gadniekiem, tad mums tur diezgan maz tā nodarbība laika rotaļāk sanāk. Tā saite bija vairāk skolotājiem ne man, jo es devu video, jo skolotājiem man prasies, es nevaru neko izdomāt, kaut ko vajag izdomāt. Man tur tēma bija, nezinu, zirnekļi, ja? Ģirt, vai tu nevar kaut ko iedot. Es, nu, es saku, jā. Pirmais, ko es iedevu vienkārši no savas sporta, no floorbola treniņa, vingrošana vai kaut ko mājās. Nebija tīri specifiski sportveidam, bet vingrošanai es iedevu video viņai. Viņa aizsūtīja un viņa saka, oj, man vecāki prasa, vai tu nevar uztaisīt vēl video. Un tad mēs sākām pa tēmām. Ja? Un varbūt man tas palīdzēja, man ir dēls, viņš tajā laikā bija arī 6 gadi, un mēs taisījām visādus video mājās, ja? Ir gan mājās, gan ārā braucām, redzu, zirnekļu tīklus. YouTube'ā tur es esmu ieliks, bet kas man bija, ka visā nodarbība ir 4-5 minūtes, jo ilgi viņiem skatīties nevajag. Ko mēs tik nedarījām, reku šeit tā iešana pāri kokiem kaut ko, ja? Lai garāks tas solīts, ka mēs zinām, ka citi bērni ir sveicās, ja mēs gribam kaut ko speciāli iemācīt, ja mēs gribam taisa mācīt šo, ja? Teiksim, to izlūkiet pastiepšanos. Jā, nu teikt, YouTube, kur ir ielikti. Gribētos garāk, bet par cik, nu es domāju, 30 minūtes, 25 tas ir maksimums, jo viņi nespēja arī koncentrēties. Ja tā nodarbība ir, teiksim, tur vairāk, ja viens bērns spēja izturēt vairāk, viens nē. Otrs, teiksim, tanī dienā viņiem jāpaspēja vispārējais. Mēs nevaram visu dienu pakļaut sportam. Es labprāt nodarbotos visu dienu, teiksim, ja es būtu bērns ar sportu. Ja? Un tādi ir daudz, bet daži viņiem vajag zīmēt vispārējo. Ja? Un arī nogurst. Baigi jāpiespiež viņi nav. Ja, bērns pats ir, nu, jā, nu, es saku kaut vai, man piemērs ir mans dēls, jā, otrā klasa, viņš pat fantāzijā. Ja es viņam mājās saku tā, nu, loģiski viņam labākā manta ir telefons. Telefonu noņemam nost, viss, ko viņš dara, viņš pa istabu daudzās, viņš pat nespēlējās, viņš iejūtās, tad viņš ir transformers, tad viņš tur ir dinozaurs, tur trontozaurs, viņš iejūtās, viņš pats. Mums galvenais ir pateikt ideju, ot šodien mēs esam kāposts vai dārzenis, un viņš jau iejūtās. Ja? Teiksim, mēs aizējam viņam pakaļ, viņš varbūt tanī brīdī ir suns vai vēl kaut kas, kā viņš ir iedomājis, vai viņš ir vienkārši puika. Ja mēs viņam nomainam tēmu, viņš noķer to tēmu, un viņš jau pats raisa, ko viņš dara. Vai viņš rei, vai viņš iet, vai viņš aug. Nu, mēs pasniedzam ideju, un bērns baigi ātri to visu noķer. Vismaz manējie bērni.